kad mēs atklājām šo pasākumu, Tims prasīja, kāds ir jūsu maģiskais moments burāšanā. Un es varētu teikt tā, ka tas maģiskais moments šobrīd šeit, ka jūs visi esat šeit, kopā arī mūsu sporta vadību un to, ka šis pasākums ir sācis. Man tiešām ir prieks un gandarījums par to, ka ir izdevies savākt vienkopus labākos Latvijas burāšanas trenerus. Burātāji ir tādi novatori šajā ziņā un faktiski ļoti aktīvi pēdējā gada laikā tomēr ir uzsākuši domāt un pats galvenais darīt labus darbus burāšanas sporta veida attīstībā. Thank you really to yourselves because, as I mentioned when I arrived, this week is really about you, not about me. And my role here is to sort of facilitate your development, encourage you to try new techniques through expanding your knowledge, challenging your knowledge, and looking forward to making the future of a more successful pathway, a sustainable pathway for future sailing and competition in Latvia.